Pie Jelgavas ielas Ulenē atrodas teritorija, kas glabā neskaitāmas vēstures liecības. Vairāk nekā hektāru lielajā teritorijā, kurā mūsdienās aug daudz lielu koku, 20. Gadsimta sākumā bijusi karavīru mītnes vieta. Šeit ir bijusi Krievu armijas nometne, līdz ar to, tad Krievu armijas karavīri Pirmajā pasaules kara laikā, tai skaitā arī latviešu strēlnieki, un neatkarības kara laikā, tad varēja uzturēties gan vien, gan otru pusi, gan Latvijas armijas karavīri īslaicīgi, gan arī Vermonta armijas karavīri. Pirms 4 gadiem šeit atklāts Pirmā pasaules kara izziņas maršruts, bet darbs pie teritorijas izpētes joprojām turpinās. Kopš 2017. Gada ik vasaru notiek arī arheoloģiskā izpēta. Kā RTV norāda Ulenes muzeja speciālists Māris Ribickis, apzināts esot jau 18 zemnīcu vietas. Senākās mītnes, kas datēts jau ar 1915. Gadu, atrodoties tuvāk pie ceļa. Vienā no tādām arheoloģiskie darbi notiek arī šovasar. Divu arheologu uzraudzībā zemnīcā naski darbojas 8 Ulenes pirmās vidusskolas puiši, kuri atzīst, ka darbs gan nav viegls. Grūti tās saknes dabūt ārā no šejienes, mocības ar muguru, bet tas ir tā viss. Nu, arī īsti nav ko darīt mājās, tā kā pastrādāt un nopelnīt naudu. Es esmu vairāk otrās pasaules kara entuziasts, bet joprojām patīk kara vēsturi tipi. Kur tu iepazinies ar otrā pasaules kara vēsturi? Sākot ar mūziku. Ir roka grupa tāda amerikāņu Sabaton, kas par cīņām kara laika dziedāja. Un tad es sāku vienkārši individuāli interesēties, šādus rakstus rast, lasīt par interesantām cīņām otrā pasaules kara laikā, un tā arī aizgāja. Nu, lodes mēs esam atraduši, bet lodes te visur ir lodes patronas. Viņam stilīgi būtu kaut kādu ķiveres gabalu atrast vai drēbju gabalu. Kā stāsta arheologs Normunds Jarums, pieredze liecinot, ka visinteresantākie atradumi parādoties pēdējā darba veikšanas dienā. Tomēr nekad nevarot zināt, kurā mirklī tiks uzrakts, kas interesants. Nu, pieņemsim jau pirms pāris minūtēm, mēs redzējām, ka parādījās iespējams viena no šīs zemnīcas konstrukcijām, vertikālais staps, kas iespējams ir turējis jumta konstrukciju. Ja? Līdz ar to tad mums ir kaut kas arī taustāms palicis, mēs redzam, ka tur ir nostiepta stiepla bijusi ap to stabu. Ja? Tas viens no elementiem, kas mums, teiksim, palīdz iznāt šīs zemnīcas uzbūvi. Arheoloģiskie izrakumi notiks divas nedēļas, un to laikā plānots izpētīt divas zemnīcu vietas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.